Jāsaka godīgi, pēc spēles ritējuma pirmajā puslaikā Arsenal diezgan pelnīti izvirzās vadībā. Ļoti labs, straušs uzbrukums un ļoti kvalitatīvi izdevās to turpināt ar piespēlēm pretnieku soda laukumā, nevis uzreiz sasteidzot sitien. Nu lūk, Teo Walcott emocijas, paskatāmies vēlreiz. Lielas piespēles šeit uz kreiso malu, Monreals ļoti labā ātrumā pieslēdz uzbrukumam, ļoti savlaicīgi, laba piespēle tālāk. Monreala piespēle un ļoti gudri nospēlēja Sančes. Piespēle pa kreisi un tur ātrumā ietraucās Teo Walcott. Lieliska kombinācija. Ar kreiso kāju Teo Walcott pabeidz šo uzbrukumu un šeit arī vārtsargam priekšā un pēdējā brīdī viņš redz, kur apmēram lido bumba, bet tad jau ir par vēlu. Šais Givens vairs nepagūst neko glābt. Nu jā, divi spēlētāji. Ja nebūtu neviena priekšā, es pieļauju, ka šais Givens būtu norēģējis.